Šeit arī vakarnakt notika lielākā rosība, kad ūdens līmenim strauji ceļoties arī iedzīvotāji nāca palīgā un krāmēja smiltis maisos. Tomēr, ja paskatāmies, ko upe šeit ir nodarījusi, tad ir redzams, ka diez vai šie maisi būtu upe apturējuši. Tāpat vairākas teritorijas, kas ir šeit blakus, ir aplūdušas un postījumi ir. Par laimi ūdens līmenis neturpināja kāpt. Mēs nezinām, kas notiek, tikai no televīzijas. Visi ir satraukušies, bet mēs esam ļoti priecīgi. Esam pateicīgi visiem iedzīvotājiem, puišiem un meitenēm, kuras vakar palīdzēja pie upes. Tas bija grūts brīdis, bet priecājamies, ka situācija ir šāda, nevis sliktāka. Redzu, ka nesat ūdens pudeles. Uz kurien viņas nesat? Mēs ūdeni nesam ģimenēm, kuras evakuējās uz pilsētas augstākajām vietām. Šie ir brīvprātīgie, kuri arī vakarnakt palīdzēja glābt pilsētu, krāmējot smilšu maisu uz dambja malās. Šodien viņu darbs nav beidzies, gulēts maz, jo jāpalīdz iedzīvotājiem, kuri evakuējušies vai palikuši savās mājās bez ūdens. Viņiem tiek sagādāts gan ūdens, gan maize un arī gaļa. Tie, kur nevar paši atnākt pakaļ, tiem ar transportiem visu nepieciešamo aizved. A lot of people. They are coming anytime. Ļoti daudz cilvēku. Nāk visu laiku. Esmu šeit, lai palīdzētu. Neesmu no kādas organizācijas. Es redzēju informāciju Facebook un nācu palīgā. Darbnīcās gandrīz viss ir sabojāts. Nevaram izmantot vairāk nekā pusi materiālu. 50% or more it's not to use at this time and this very šis prasīs ilgu laiku, lai atjaunotu. Go forward. Dāvids Frenenfalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Nisas, Polijā.